Dramatiska situācija izveidojusies Ventspils zivju konservu kombinātā. No janvāra tas samazinās ražošanas jaudu un plāno atlaist 400 darbiniekus. Straujais Krievijas rubļa kursa kritums un līdzīga procesa sākšanās citās NVS valstīs ir iemesli, kas pamudinājuši pieņemt šādu lēmumu. Krievijas tirgus veido aptuveni 2/3 no kombināta eksporta apjoma. Tāpēc šīs valsts svārstības, kas pēdējā laikā sasniegušas pat 20% dienā, liedz importētājiem veikt valūtas konvertācijas un norēķināties par precēm. Sākot ar janvāru, kombinātā pastāvīgu darbu turpinās tikai 80 no kopā 480 darbiniekiem. Pārējos ir plānots piesaistīt uz atsevišķu pasūtījumu izpildi, saglabājot viņiem bezdarbnieku statusu. Un šobrīd esam sazinājušies ar Nodarbinātības valsts aģentūras Ventspils filiāles vadītāju Benitu Saļņikovu. Labrīt! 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 Jā, tad jums noteikti ir zināms par šo te situāciju. Kādu palīdzību esat gatavi sniegt šiem 402 cilvēkiem? Nu, varu teikt, ka Nodarbinātības valsts aģentūra ir gatava sniegt atbalstu tātad Ventspils zivju konzervu kombināta darbiniekiem. Esam pārplānojuši savu filiāles darbu, tā lai viens atbrīvotais darbinieks atnākot uz filiāli varētu tikt pieriģistrēt un arī saņemt bezdarbnieku statusu. Pie tam arī mūsu palīdzību vēl sniegs kolēģi no Liepājas filiāles. Tā kā strādāsim pastiprinātā režīmā, gan visas pēdējās gada darba dienas, sadarbību veiksim arī ar sociālo apdrošinās aģentūru. Šodien jau dosimies tikties ar uzņēmuma darbiniekiem. Esam sagatavojuši tādus informatīvos materiālus, kuros tātad darbinieki var iepazīties gan ar aģentūras pakalpojumiem, gan ar palīdzību, kāda ir saņemama darba zaudēšanas gadījumā. Tātad šodien, tiekoties ar darbiniekiem, sniegsim jau tādas konsultācijas individuāli, kas interesēs darbiniekus. Tāpat arī skaidrosim, kā notiks šī reģistrācija, izsniegsim tādu maršruta karti, kurā tiks norādīta, kad darbinieks tiks pieņemts, kad viņu gaidīs, cigos viņš var ierasties. Tā kā šobrīd liekas, ka esam visu jau tā sakārtojuši, ka varam sniegt tādu atbalstu darbiniekiem. Saļņikovas kundze, 400 atlaist cilvēki ir ļoti iespaidīgs skaits. Ko tas nozīmē Ventspilī? Nu, protams, ka darba zaudēšana ir būtisks pārdzīvojums gan pašiem darbiniekiem un, protams, arī pašiem Ventspilniekiem, jo šāda situācija Ventspilī nav šobrīd bijusi jau ilgāku laiku, tā kā es domāju, ka bezdarba līmenis, protams, palielināsies, bet galvenais jau ir, lai šie cilvēki atkal atgrieztos darbā un ir liela cerība, kā jau uzņēmuma vadība runāja par to, kad iespējams šo ražošanu tiks atjaunota, tā ka es domāju, kāds cerības stariņš tomēr katram darbiniekam un arī mums ir tomēr rezervē. Kāda vispār ir situācija ar brīvajām darbvietām Ventspilī? Šobrīd Ventspilī ir 55 darba vietas reģistrētas. Protams, tās ir vairāk tirdzniecībā un metāla apstrādē. Bet apzinām arī situāciju Kurzemes reģionā un šobrīd zivju apstrādātāji ir piedāvāti ir tiek Talsu un Liepājas novadā. Tā kā dosim informāciju jebkuram interesentam, kas meklēs darbu varbūt ārpus Ventspils pilsētas un arī aicināsim izmantot šo reģionālās mobilitātes pasākumu, kas dod iespēju saņemt transporta un īres izdevumu kompensāciju, ja darba vieta atrodas vairāk par 20 km no dzīves vietas. Saļņikovas kundze, bet būtībā tad cilvēkam vienkārši ir jādodas uz filiālu, lai saņemtu šo palīdzību un sāktu saņemt palīdzību? Protams, pirmais solis šobrīd ir iegūt bezdarbnieku statusu, tātad arī sakārtot un pretendēt bezdarbnieku pabalstam, un tad jau gan reģistrācijas brīdī, gan arī turpmākai apmeklējuma reizē būs individuāla saruna ar klientu, noskaidros viņa bezdarba situāciju, tātad motivāciju, meklēt darbu, nepieciešamo atbalstu un to arī sniegsim.